Gremošanas sistēma ietekmē mūsu veselību daudz lielākā mērā nekā mums pašiem šķiet. Tas, ko un kā ēdam, ir faktors, kas ietekmē gremošanas sistēmu. Daudz tādu simptomus kā aizcietējums, sāpes vēderā un vēdera uzpūšanos uztver kā pašsaprotamu apstākli, taču šie simptomi var kļūt par nopietnākām problēmām. Akūtos gadījumos ārsts vai farmaceits var nozīmēt profilakses nolūkos papildināt savu uzturu, pēc vajadzības ir noteikti pienskābo un vai bifidobaktēriju kompleksu kā papildinošu elementu. Šīs dzīvās baktērijas sauc arī par probiotikām, un tās palīdz cilvēku veselības uzturēšanā. Laktobaktērijas ir ļoti jūtīgas pret apkārtējās vidas iedarbību. To dzīvotspēja viegli ietekmē apstrādes procesu, uzglabāšanu un baktēriju lietošanu iekšķīgi. Kompānijas Grindex ražotais Lactobex ir īpaši efektīvs, jo satura unikālu un revolucionāru patentētu duālo apvalku sistēmu Duolac, kas veiksmīgi tiek galā ar šiem izaicinājumiem. Probiotiķis uzlabo kuņa zarna mikroflora un palīdz arī pie akūtām caurējām, pie antibiotiku lietošanām. Un, protams, tas ir arī nepieciešams arī zīdēņiem un maziem bērniem. Pie antibiotiku lietošanas probiotiķu lietošana ir obligāta, lai samazinātu negatīvo antibiotiku iedarbību un normalizētu kuņa zarna mikroflora. Ir tagad arī pieejami probiotiķi, kas zīdēņiem, pavisam maziņiem. Tas būtu gan pulverveidā, gan arī pilienos. Ar katru laiku paliek arī jaunākas formulas, lai pilnveidotu to lietošanu, lai viņa būtu ērtāka gan arī maziem bērniem, gan arī pēc tam, lai varētu lietot arī māmiņu. Lactobex Strong ir pienskābo un bifidobaktēriju kompleks visai ģimenei ar C vitamīnu. C vitamīns veicina normālu imūnsistēmas darbību un palīdz samazināt nogurumu un nespēku. Produkta sastāvā ir iekļauts 7 miljardi to pašu baktēriju, kas mīt cilvēka kuņģa zārnu traktā. Ieteicamā dienas dāva ir viena kapsula, un ieteicamais lietošanas ilgums ir 30 dienas. Lactobex Baby ir pienskābo un bifidobaktēriju kompleks ar vitamīniem B1, B2 un B6, īpaši piemērots bērniem no 6 mēnešu vecuma. Ieteicamā dienas dāva viena paciņa. Pievienojiet to jūsu bērnu ēdienam vai dzērienam vai izšķīdiniet to jūsu bērnu piena pudelītē pēc tās atdzesēšanas. Atcerieties, daudzveidīgs un sabalansēts uzturs, kā arī veselīgs dzīvesveids, ir labs veselības priekšnoteikums.